vakar. Tagad mums treniņš būs uz vedra presa muskulatūru. Šo treniņš var izpildīt gan vīrieši, gan sīvieši. Būs 10 vintrījumi uz presa un 3 piebēgiņi. Būs pār 20 atkārtojumi, kādi daži vintrījumi, kādi būs pa 30 un kādi būs uz laiku, pa 30 sekundes. Tagad varam izsildīt. Tagad varam pavirzīt korpus uz sānis. Virzam korpusu pāklī uz vienu pusi, 4 reizes. Un uz otru reizi, pa 4 reizes. Rokas pie gurnu, stāpjamies atpakaļ. Uz priekšu ar taisnu rokam. Virzam taisnu rokas pāklu uz priekšu. Atpakaļ. Elkonī, virzam arī pa 4 reizi uz vienu pusi, 4 uz otru. Un vēlreiz 4 uz vienu pusi, 4 uz vienu. Atkal rokas pie gurnu un virzam pāku uz vienu pusi, 4 un uz otru pa 4. Un vēlreiz uz vienu pusi. Un uz otru. Stepjamies lejā, taisnas rokas pie zemes. Kājas taisnīgi arī jābūt. Kājas kopā, taisnas. Stepjamies lejā pie zemes. Un tagad varam sākt galvenu, daru, presas muskulatūru. Pirmais vingrājums būs apsaļamies uz pakaļu. Pirmais vingrājums būs paceļ korpusu uz augšu. Rokas var būt aiz galvu vai pie pleciem. Mēs padesam rokas pie pleciem. Kājas jāpējāja vai būt puselekti. Izpildīm. 20 reizes uz pusi, tad nevajag uz pilnu, tā nevajag būt uz pusi. Un varam sākt. 1. 1. vingrums beidzies, nākamais vingrums būs gramata, paceļam uz augšu taisnu kāju un korpusu ar taisnu roku. Un aiziet. Izpildīju 30 reizes. Ielpojam. Mm-hmm.
ieelpojam. Nākamais vintams būs taisnas kājas. Paceļam uz augšu, turam kājas un paceļam korpusu uz augšu pie kājiem, pie pirkstiem. Kājas taisni uz augšu un korpus paceļam uz augšu ar taisnu roku pie pirkstiem uz kājām. 20-30. Nākamais vidumus, piektais, kājas pusalektē un guļus uz muguru ar taisnu rokam, mēs pieterstējam ar roku pēdu. Laba roka pie laba kāja un kreisa roka pie kreisa kāja. Tad viens. Guļus sanis, viena kāja pusa lekta pie zemes, otra pusa lekta augšā. Viena roka aiz galvu, viena otra roka taisnā. Un paceļam korpusu uz augšu. Izpildinu 20-30. Uz otru pusi. Ir. Tagad mums vajag būt gumba. Tagad turam kājas augšā visu laiku un gumba būs sanis. Ņemam gumbu, rokam, kājas augšā taisni un sanu gumbu. Piezēmis. 30-30. Ir 30-30. Tagad mums būs astotais vibrējums. Balsta guļas uz elpenīm. Izpildam 30 sekundes. Laiks. Ieelpojam. Vēl 10 sekundes. 5. Laiks. Nākamais vindrojums apsažamies uz paturu. Taisni kājas pie zemes. Un turam uz augšu taisni kāju. Izpildam 30 sekundes. Laiks. Ieelpojam.
Vēl 10. 5. Laiks. Nākamais vingrojums, pēdējais 10. Tā būs ričuks, ritinis, tā būs guļus uz muguru, rokas aiz galvu un ar pretu roku cēlamies piesacēs ar elpinumu cēļu. Viena kāja taisna, otra kāja pusa veikta. Laiks. Galam vidu, korpus arī sākas. Un iemastam jelpo. Vēl 5 sekundes. Laiks. Pirmais stāvs mums beidzas. Tad vienu minūtu atpušamies. Vari padzerties. Varam sākt otru akuru. Napsudamies. Kājas pusalēkti. Guļus uz muguru. Pirmas vingras mums bija paceļam korpusu uz augšu rokas. Pie pleciem. 23 izpildām. Aiziet, laiks. Otrais vingrojums mums būs grāmatā. Guļus uz muguru. Taisnas kājas, taisnas rokas. Un paceļam korpusu uz augšu. Aiziet. Nākamais vingrojums. Metam kājas. Kājas taisni, pusalēkti. Metam uz priekšu. Aiziet, 30 reizes. Ir. Tagad paceļam taisnu kāju uz augšu un ar priekšsirdīm rokam pirksti ar kājām.
Ir 23. Tagad guļus uz muguru, teiktais vingrojums, kājas pussalekti un pierpastiem pēdī. Izpildam 30 reizes. Aiziet! Ir sestais vindrums, guļus sanis, izpildam arī 20 reizes, aiziet. Tātad mums vajag bumba. Turam kājas uz augšu. Un piesatam ar bumbu un pie zemes. Ar pildu 30 reizes. Esmu vingrumus, mums balsta kuris uz elkanīm, 30 sekundes, aiziet. Vēl 10 sekundes. 5. Laiks. Nākamais vingrums mums būs turam kājas uz augšu. Apsūdzināšu uz sakaru. Tās rokas pie zemes. Un ejam. Neupojam, neazmirstam. 10 sekundes. 5. Laiks. Un 10. Vīdus mums būs rīčuks. Guļus uz muguru. Rokas aiz galvu. Un aiziet. Laiks. Vēl 10 sekundes. 5. Laik. Pabaidam otru gatavi. Atpošamies. Pataramies.
saņemies. Un varam tagad sākt trešu rakliņu. Trešais piediens. Tā, pirmas vinkas, kāds ir kurpus uz augšu, un 20 trēdes. Rokas tiek vecam, un aizīt. Ir 20 reizes. Otrais vingrums mūsu grāmatā. Aiziet. Ir 20 reizes. Tā, nākamās trešas vingrības. Metam kājas uz priekšu. Taisni kājas priekšu. Pusa lepti pie krūtiem. Rokas pie zemes, taisnes un aiziet. 30 reizes. Ir. Nā, tagad paceļam taisnu kāju uz augšu, guļas uz muguru, 12 trēdes izpildam. Ir 20 reizes. Nākamās vindus guļas uz muguru. Pieks ar tiem kvēdi. 30 reizes. Aiziet. Jaukojam.